Festivāls Čelo Cēsis aicina izcili solisti un meistardarbi galā koncertā. Kristīna un Margarita Balanas un amerikāņu dižgara Filipa Glāsa dejiskais dubultkoncerts violei un čelam. Čelists Danjulo Ishizaka no Vācijas un 20. Gadsimta klasiķa Sergeja Prokofjeva iespaidīgā Sinfonija Koncertante kopā ar Lietuvas Nacionālo simfonisko orķestri diriģents Roberts Šerveniks. 14. septembrī koncertzālē Cēsis. Biļetes biļešu paradīzē.